par mazu naudu iespējams paveikt lielus darbus, pārliecinājāmies Ogres novadā, kur pašvaldības rīkotajā iedzīvotāju iniciatīvu konkursā ir gadu vērojama liela aktivitāte. Šogad konkursam tika iesniegti 62, bet īstenoti 40 projekti. Priekš mūsu lielā novada. Tur vajadzēja būt 620, tā kā es domāju, tas tikai ir labs sākums. Protams, ja būs 620, tad tā būs arī mūsu liela problēma, bet laba problēma, ar ko mums būtu jātiek galā, lai arī finansētu šo projektu īstenotājs, jo jāteic, šis ir tas stāsts, kad ar minimālu līdzekļu ieguldīšanu, bet vairāk atdevi no pašiem cilvēkiem, var daudz labas lietas izdarīt, un es domāju, nākotnē tam skatām jābūt ne tikai vides sakopšanā, tam jābūt arī visās citās lietās, kur cilvēks iesaistoties var ļoti daudz padarīt, un neviens no augšas nespējas noregulēt, kā tad kuram dzīvot un kādā vidē dzīvot. Tas jādara pašiem, protams, kopā ar pašvaldības vadību arī. Mēnģeles pagasta bagātība ir skaistā daba, Ogres upe ar neskaitāmiem līčiem un līkumiem, kā arī divas ūdens tiltnes pašā pagasta centrā. Divus gadus atpakaļ nodibinām mašķernieku biedrību ar mērķi apsaimniekot šos te ezeriņus. Un šajā gadā nolēmām pamēģināt spēkus uztaisīt projektu, lai kaut ko varētu vairāk labiekārtot šos te ezeru vismaz vienu sākotnēji. Un reāli mēs uztaisījām zvanu ezeram projektiņu, uztaisījām laivu piestātni, un arī uzlikām informācijas stendus, atkritumu tvertnes, soliņus. Nu, vienkārši uzsākām kaut ko darīt. Priekš mašķernieku biedrības mēs projektu ietvaros iegādājāmies laivu un arī papildinājām zivju krājumus, ielaidām karpas apmēram 46 kilogramus, tagad rudenī lielākas, lai arī ir interese, tā teikt, arī no mašķernieku puses lielāka. Mēnģeliešu veikums saņēmis nomināciju gada entuziasta. Savukārt par gada ziedošāko projektu atzīts iedzīvotāju grupas Malkalnes 4. Mājas iedzīvotāju projekts Ziederot pilsētas vizītkarte. Malkalnes 4 nams atrodas praktiski, teiksim tā, pilsētas arī tādā centrā, dzīvojamā masīva centrā, un garām iet ļoti daudz cilvēku, kustība ļoti liela, ļoti daudz pilsētas iedzīvotāju, un īstenībā lieta ir tāda, ka kas var būt labāks par skaistumu visapkārt. Un es domāju, to spēju novērtēt jebkurš garām gājējis, nerunājot nemaz par Malkalnes 4 iedzīvotājiem. Kopsapulcē tika nolemts, ka mēs piedalīsimies šajā projektā, un viennozīmīgi tas bija 100% atbalsts, visi, kas piedalījās sapulcē, un tas bija absolūti skaidrs, kā mēs piedalīsimies, un mēs gribam, lai mums būtu skaisti visapkārt. Ar Suntežu iedzīvotāju entuziasmu un žaklējām rokām pagastop arvien krāšņāks, un arī šogad suntežnieki aktīvi ņēmuši dalību konkursā. Šogad mums bija jauniešu komanda, kas projekts vairāk virzīja uz tādu izklaides pasākumiem, kā tiltiņš uz mīlestības saliņu, un mīlestības saliņā bija arī šūpolītis un pieci soliņi, kur pasēdēt. Bet nu, lielajos plūdos šoruden tie soliņi aizpeldēja mums uz jūru. Palikuši ir tikai šūpols un tiltiņš izturēja. Vēl mums šogad pie sajūtu dārza arī bērnu, tāds rotaļu stūrītis tika izveidots. Nu, tā kā visu laiku kaut kas notiek. Un iepriekšējos gados ļoti, ļoti lielu darbu ieguldīja Dzidra Sproģe, kura uzņēmās atjaunot kapsētas mūri, par ko arī viņu pagājušajā tika arī prēmēta un, man liekas, Grand Prix saņēma. Pilnīgi viennozīmīgi nākamā gadā šādiem projektiem netiks samazināts naudas, tas ir programma minimum, bet sastādot budžetu noteikti skatīsimies, kā paaugstināt šo te līdzfinansējumu šiem te projektiem. Jo, manuprāt, tas ir ļoti labs variants, kā mums savu novadu darīt skaistāku ar iedzīvotāju iesaistīšanu. Liels paldies visiem čaklējiem un radošas iniciatīvas bagātajiem Ogres novada iedzīvotājiem par ieinteresētību un vēlmi līdzdarboties sava novada sakārtošanā.